2020. Gads ir iespēja laiks. Laiks, kad varam apstāties un ieskatīties. Ikdienišķos notikumos saskatīt īpašus mirkļus. Saprast, ka šis laiks ir iespējām pilns. Šis ir īstais laiks būt tuvu viens otram, kaut atrodamies attālumā. Laiks sniegt roku un atbalstīt varoņus. Šis ir iespēja laiks jaunām zināšanām. Laiks strādāt. Laiks mācīties. Un apmācīt. Laiks taviem hobijiem. Un atpūtai mājās. Laiks pievērsties lietām, kurām iepriekš trūka laika. Laiks apstāties un redzēt skaistumu katrā lietā. Laiks atcerēties piedzīvoto. Ūdens prieks līdz pēdējiem apmeklētājiem. Bērnu sajūsmu par ballītēm un rotaļām. Iecienītas garšas, kopā būšana, romantisku atpūtu, svinības un lielisku mūziku. Ir laiks sapņot par turpmākiem piedzīvojumiem, un drīz pienāks laiks atkal tikties kopā.